Ja valdība plāno palielināt pievienotās vērtības nodokli, tad tas ir jādara sākot ar nākamo gadu, nevis 2012. Gadā. Tāpēc tikšanās ar valsts prezidentu Valdi Zatleru atzina finanšu ministrs Andris Vilks. Inflācijas jautājums būs ļoti nopietnis sākot ar nākamā gada 2012. Gadā. Mēs nedrīkstam pieļaut, lai būtu situācija, kāda bija Lietuvā, kad mazu pārkāpumu dēļ Lietuva nekvalificējās eirozonē, tad, kad bija šita lieliska iespēja. Mēs varam tik iedomāties, kāda būtu Lietuvas ekonomika, visas Baltijas ekonomika, ja Lietuva būtu vairākas gadus apkaļījies uz eiro. Atgādinām, ka valdība vērtē priekšlikumu PVN likmi palielināt no 21 līdz 22%, kas budžetā dotu papildus 37 miljonus latu. Kā viens no pasākumiem, tad labi arī tiek diskutēts, tad iespējams mazliet pamainīt kopējo pienas vērtības likmi pa 1%. Jo tas gan politiski, gan arī vairuma eksperti tomēr sliedz domāt, ka būtu mazāk sāpīgs un traucējuši nekā pieņemsim visu pazemināto likmi pacelšanu uz 20%, un tad kāda veida kompensācijas mehānismi tiktu ieslēgti un kā viņi strādātu. Valdība vērtē arī atsevišķus kompensējošos pasākumus. Viens no variantiem paredz minimālās algas palielināšanu līdz 200 latiem.